Mašīna ir noīrēta. Mums ir Mitsubishi Tritons. Un tā mēs jau tā lēnām sākam čiberēties. Viena štropa ir uzmasta, jāuzmut otru stropīti. Mēs esam ceļā! Mēs ļoti lēnām tuvojamies. Tagad vēl jāsaģērbjās, jāizvelk motis ārā visu štropas. Īsmā tā moča braukšana baigi garais pasākums. Aizbrauks vēl mājās, viņš vēl būs atkal jāpieš stropē, lai aizbraukt mājās, jānoštropē, jānoņem nost, jānomazgā, jāsēļo. Jā, vienkāršāk ir sēdēt mājās un, pagulēt. Priedīts. Mēs esam gan arī saģērbušies. Viss pa lielam arī gan arī viss apakots. Ir laiks piedarbināt mocīti. Tātad sāksim ar atvērsim šito jampadraci un parausim šo jampadraci. Viņš kad 2 mēneši nav darbināts, bet cerams pieliks. Lūdzu pielic pirmo, ja tu esi uz to spējīgi. Mazulīt. Nā. Ar trešo pieliec. 3 lietas arī labas lietas. Izdarīt iepriekš. Un vēl mocīts jāiesil. Baļāķi. Sajūgs ir bišķiņ pielipis. Izskatās tā. Tagad viss ir kārtībā. Jā, sajūgs laikam bija bišķiņ pielipis. Kā mēs tur tā? Viss kārtībā. Pasludināsim sajūgu. Paspējām, kā mēs te tagad darīsim. Bišķiņ leju pa galvam jābrauc. Mēs apgriežiem laikam jāuzgriež karbinu. Grib tā kā slāpt nost. Un pa tukšgaitā, labi, varbūt sajūgs. Bišķiņ pa ciešu. Bet tā iet, ka neiet pirmajā robā. Un tad bišķiņ tā iebrauc visu tos sānu un sāpīgs kritiens priekš moča tieši uz plīka akmens. Pat man liekas, es lēnām sēdu uz aizmuguri ar saķerīti. Bišķiņ ratā parāja, bet viss ir kārtībā. Labākā reize. Šoreiz bez nekādiem starpgadījumiem. Tāpēc, ka 3. reizes jau brauc augšā pa viņu. Tā jau kur to nu vairs. Es jau paspēju nogurt atkal tagad. Oi, kā viņš tur starp kociņiem. Labs droniņš, ļoti labs droniņš. Ko tagad darīs?
starp tiem kokiem cauri izbraukt. Es esmu ļoti pārsteigts par dronu spējām. Viņš jau man ir kādu pusgadu, 4 mēneši. Bet es vēl nebiju tik ļoti viņu izlicis pārvaldē. Jā, vienu ceļojumu pēru uz Rietumu Austrāliju. Tur jau vai vairāk motols skati, nevis sekojam mocim caur krūmiem un mežiem. Teikt jābrauc lejā pa viņu, to monstru. Galvenais nesabloķēt šī vietiņā. Man noslāp motus. Ai! Droni iepilmē šito. Tad man laikas, vienam pašam nav īsti ko darīt. Jā, pēc atmiņas. Tas tur tālāk laikas baigā klints bija. Tikai es atceros. Tad var jau pamēģināt, atbraukt, pastīties, palūrēt. Tā sākās jautrība. Baigi pāri ir tik. Tad lidināt pa jūgu. Atmēs. Viņa baigas priekšā. Tikā pāri. Vēl vajag baigi. Tas bija tāds maziņš. Patīsim no līdzsvara. Es noguru pilnīgi. Es ļoti noguru. Kā mums tagad šajām tiksim pāri? Esam nepareizā neforšā leņķī. Tā. Vairāk nekādus pārsteigumus lūdzu. Skumpa foršu braucienu augšu. Ļoti perfekti uzrāvu uz baiķa, tā ka milimetru patrāpīt. Jā, šī neizstās pārāk populāra taka. Man nepatīk tas, ka mēs atkal braucam leju. Man būs jātiek augšā apakaļ ceļā. Jā, šī es neizvēdu kaut kur, bļāj. Kāpēc kokam jānokriet šajā? Var tieši var šajā. Jā, tiksim pāri. Bišķiņi izārdījām to koku. Nekas. Andrīs koku noķerāti, noķēr. Šī jāsagustīties pēc mototrāsas. Vienīgais, ja zinātu, kur es atrodos. Krokodili tur nedzīvo. Cerams, ka ne. Man liekas, kāds ir pārsits eļu. Melns. Nost, te kāds kārteri pārsitis. Ha. Šies tāds interesants kalns. Brākāta. Vaigie pipari. Atkal kārtējā aiza. Mums
izvilmu smago, lai niekšā sūdos. Mierīgi. Pēc divu domu. Es podzu atkal aizas jobanas neatkrās. Ak, tu bļaļ atkal, es braucu apakaļ tagad sanāk. Pabrauc asmēs. Šies jādāt Latvijas tips, enduro. Kaut kādas peļķes, tupa plakans un visu laiku bet tikai ribā, nav nekāda tehniskā. Jā, mājās. Saknē. Drīzāk kā stumbras koka nocārīt. Kāds mašīna arī jāiet. Iepriekš nepaslīdiet, riepas nepaslīdiet, jāes. Mēs smakal nogurst. Nav labi, man var pēkšņi savaidzēties, tomēr dzinēja jauda. Man jāuzgrib būs abaroti nedaudz augšu. Tā, lai šitā nedara. Man arī vispār nezinu. Kārbis nav pareizi noregulēts. Tā, tur. Vismaz tāpat būtu augšā uzbraucis. Ar problēmām, bet būtu pat uzbraucis augšā, jā. Ir it kā grūti. Ir it kā grūti, bet jā, divatā uzbraukt. Ja tad ir kāds, ja nu kas, tad palīdz un piedod rociņu. Piedod rociņu nedaudz. Tā. Paldies. Un it kā ir bešpleits aizsegs izpūtējumi, bet nu, viņš man neapēj pilnībā riņķi. Vienu buktajot man tur ir. Kā tev patika, dron? Šo es vēlos nofilmēt. Man jādabūšu ies. Pats painīgi noliks vēl kā pakāpienu. Tur augšā. Nu ko? Kajā hopsā šeit iet nekas. Pirmo! Bija tuvu. Lai es bišķiņ sev pa galvu šaubu, bet man nevien maz tik traki. Gājās bišķiņ traki.